Madeira ir skaista visu cauru gadu, un turisti, kas vēlas šo skaistumu redzēt, ar katru gadu palielinās. Bet februārī šī sala ir īpaši populāra, jo krāšņais deju karnevāls pulcē tūkstošiem skatītāju no visas pasaules. Un arī mums bija tā iespēja izbaudīt šo karnevālu visā tā krāšņumā. Tas paliks atmiņā uz mūžu krāsas, mūzika, dejas, sambas ritmi un tērpi. Dejo gan mazi, gan lieli, gan profesionāli dejotāji, gan cilvēki no skatītāju rindām. Bet neiztiksim arī bez kārtīgas adrenalīna devas. Viens no augstākajiem ziplainiem Eiropā, lielās šūpoles, izbrauciens ar bagijiem pa kalniem un daudzas citas aktivitātes. Tu jautāsi, vai es zinu, kas ir paradīze? Es teikšu jā, es zinu. Un tā viennozīmīgi ir Madeira. Ja tu esi tur bijis, tu man piekritīsi, bet ja vēl neesi bijis, tev noteikti tur jāizbrauc. Lieliska vieta, ko noteikti vajadzētu apmeklēt, kad jūs esat šeit Madeirā, tas ir tropiskais dārzs Monte Palace. Ja jums ir kāda 1 stunda vai 2, vai pat vēl labāk, jums ir 3 stundas brīva laika, jūs varat atnākt, izbaudīt šo dārzu, izbaudīt šos visus augus, tropiskos augus, kas šeit ir apkārt, varat pat apskatīties flamingo, jūs varat pabaudīt ūdeņu, dažādus ūdenskritumus, kas arī tepatā mums ir dzirdams, vienkārši pabaudīt brīvo laiku, pasauļoties, saulītē pasildīties. Ja jūs dodaties no rīta, tad atcerieties, kad ēnā kaut kur tikko, kur jūs sāksiet staigāt, būs pavēsi, bet tad, kad jūs atnāksiet un tiksiet līdz saulītei, šeit jau ir pavisam silti, atkal jau jūtam savus 20, varbūt pat vairāk grādus. Tiešām ir patīkami atpūsties un ir patīkami, ka mēs zinām, ka mums visa diena patreiz ir brīva, un mēs tiešām varam nesteidzīgi izbaudīt šo dārzu. Megi, kas tur ir? Flamingo. Es redzēju flamingo kaut. Nu, tik daudz ne. Šis viss dārzs aizņem vairāk kā 70 000 kvadrātmetri, un kopā šajā visā dārzā ir vairāk kā 100 000 dažādu augu no visas pasaules. Šis tropu dārzs ir atzīts par vienu no skaistākajiem visā pasaulē. Dārzā ir ļoti daudz elementu, kas ir aizgūti no Āzijas stilistikas un, protams, arī no Portugāļu. Esam atnākuši līdz pēc kartes numuru 18. Šeit ir afrikāņu dažādas skulptūras, it kā no Zimbabves. Un mūsdienās ir mode sapotēt lūpas. Izrādās Zimbabvē, Āfrikā lūpu potēšana bija jau sen modē. Tagad mēs zinām, no kurienes meitenes ir guvuši šo modi. Šeit var redzēt, augšējā lūpa ir kārtīgi sapotēta vai ir iekodusi kāda bite. Bet iespējams meitenes pirmās, kas sākuši potēt lūpas, ir bijuši šajā dārzā un sapratuši, ka afrikāņu mode ir sākusies arī Eiropā.
Dārzai sastopama plaša keramisko flīžu kolekcija. Ir flīzes pat no 15. gadsimta. Šajā dārzā ir arī saglabājušās portugāļu keramiskās flīzes, kas attēlo dažādus vēsturiskus un kultūras faktus, un ir saglabājušās pat no 15. gadsimta. Ko redzēt, kā apceļoja Lisabona, Tenerife. Ja es varētu tik augstu parādīt. Lisabona, Madeira, Tenerife. Tā ir Rietumāfrika, Dienvidāfrika, apkārt Āfrikai un uz Indiju. Jā, ir kur rakstīts Vasco da Gama para Indija. Vasco da Gamas ceļš uz Indiju apkārt Āfrikai, kamēr vēl Suecas kanāls nebija atklāts. Bet mūsu operators netic, ka šīs flīzes ir tik vecas, tā kā šo mums vajadzētu faktu vēl pārbaudīt. Jo mūsu operatoram acis ir baigi piešaut, viņš saka, ka viss ir apčakarējiens. Izgājuši kaņoningu, mūsu foršā gida pavadībā mēs esam sarunājuši arī, kad viņš mums nedaudz izstāstīs gan par pašu salu, gan par pašu savu dzīvi, tāpēc mēs esam atbraukuši pie viņu uz mājām, kur dzīvo viņai vecāku, viņš pats. Tāpatām aizmugurē iespējams, ko redzēt arī slaveno Madeiras lidostu, un esam uz viņu māju balkonu, un tagad, protams, pamēģināsim viņu iztaujāt par visiem mums interesējošiem jautājumiem. Top 5 skaistākās vietas Madeirā, ko varētu ieteikt tieši tu? So I will say the top 5 places in Madeira. It really depends as well on the time of the year, of course, because then if we have too many tourists on the island and stuff, there's some of the places that get extremely crowded, let's say. But then you mean like hikes and stuff ways, like places to be and explore, right? Yeah. Okay. Yeah, I would say like mainly and the top of it, of course, the north side of the island, because of course it's less populated. It's like more nature, more greener. Of course, it's a bit more fresher and as well more rainy, but it's what makes it the island a little bit more magical, let's say. And then there is where we have a lot of hikes to do, a lot of places to be around. That's my top 1, let's say. Then I would say still in the north side of the island, you have Fenal, the Fenal Forest. It's a very beautiful place, as I was saying, depending on the time of the year, of course, because if you get there and it's too crowded, then you won't have a proper time, let's say. But then, yeah, it's knowing a little bit more about the place. You can diverge a little bit from the population and be a bit more by yourself, let's say. So that will be, I would say, the second top place. Afterwards, I would say Canyoning. Well, canyoning, yeah. Canyoning, yeah. Canyoning as well. Once again, on the north side of the island is where we have most of the places to do canyoning. Is where we have a bit of the bigger canyonings and stuff as well. As I was saying, it's a bit more wet place of the island, so as well the rivers get more water. It makes it a little bit more of adds a little bit more difficulty to the rivers and stuff, so makes it a bit more as a challenge. And yeah, that makes it quite special. Well, I would say, as I said before, the north side, which is the a bit more rainy, a bit more greener, and as well the eastern side, which is a bit the opposite. It's much more drier, but as well a little bit further, a bit more down close to the sea is where you have like the crystal clear waters and stuff. Once again, it will depend on the time of the year, if the sea it's a bit more chill and stuff, but normally it's the part where it's a bit more covered because of the tip of the island over there in São Lourenço, and then there is what makes the sea and then the life on the sea wise much more special. And then knowing the places and going down into the water, it makes it a nice place to be, let's say. Esam atbraukuši uz Cabo Girao, kā šeit ir rakstīts, vienas no augstākajām klintīm pasaulē 589 metri. Pats interesantākais, kad vēl tur var uzkāpt uz tāds tā kā stikla terases, uz stikla balkonu un pastīties sev zem kājām, cik tālu šie 589 metri izskatās un var redzēt arī, protams, okeānu. Ejam iekšā.
rokas arī varētu taisīt. Skaties, kā man sanāk. Mierīgi. Jā, augstumiņš iespējīgs. Es varu pateikt tikai to, kad tikko uzkāpu uz tā stikla, tad nedaudz kājiņas patrīc, ka tu redzi cauri, cik augstums, cik liels ir. Vienmēr ir tā doma, kad pienāk pie tāda augstuma, ja būtu jālec ar izpleti vai ar gumiju. Es to varētu. Galvenais, ka es esmu lecis ar izpleti, es neatceros, kāds sajūtas bija tajā reizē, bet tā, ka pienāk, tad ir kā ir. Tiešām augstums ir diezgan iespaidīgs. Esam atbraukuši līdz Madeiras slavenajam ūdenskritumam, kas gāžās uz ceļa, bet nezinu, vai no šā gada vai no pagājušā gadā šeit vispār vairs transports nedrīkst braukt pat līdz šim ūdenskritumam. Pirms 4 gadi vēl bija iespējams izbraukt viņam cauri, apgriezties un atbraukt apakaļ, bet tagad kādus 200 metrus apakaļ zīme, ka nedrīkst. Kad ir dažādi nogrūmi bijuši, var redzēt arī, ka ceļš ir tiešām dažādās vietās ir pilnīgi netīrs, ir bijuši nogrūmi, ir akmeņi krituši. Bet toties ar kājām vēl joprojām var atnākt līdz šejienei un, protams, mūsu komanda izbauda un izmēģina arī, kā ir izskriet cauri šim Madeiras populārajam ūdenskritumam. Tā kā kāds spainis būtu uzliec ar ūdeni. Man nospolēja, nesanāk ieskrējies. Atrodamies Eira do Cerrado, un šī ir tā kā platforma, no kurienes paveras skats uz Mūķeņu ieleju. Šis skats uz šīs salas, tieši no šīs vietas, esot viens no skaistākajiem vispār uz visas salas. Un kādēļ šo lejā ciematu sauc par Mūķeņu ieleju? Tādēļ, kad 16. gadsimtā viena no mūķenēm slēpās no pirātu uzbrukumiem un atnāca cauri dažādām aizām un ielējām, atnāca uz šo ieleju noslēpties, jo tajā laikā 16. gadsimtā šī ieleja bija diezgan nepieejama. Tā viņa noslēpās no pirātiem, un tā aizsākās šeit tātad Mūķeņu klosteris, un tā arī ir iesaukts par Mūķeņu ieleju. Šeit lejā šis ciemats ir populārs ar to, ka viņiem ir tāds nacionālais augs vai koks kastanis. Viņiem ir pat rudenī savs kastaņu festivāls. Viņi gatavo no kastaņiem gan zupu, gan liķieri. Tā kā, ja mums sanāks kādu dienu iebraukt šajā ciematiņā, es domāju, noteikti būs jāizmēģina. Ja ne zupa, tad liķieris noteikti.
Ielēja mums nedaudz pagaršot kastaņu liķieri. Redzēju, ka te tirgojās pudeles, 20 grādīgs. Es nekad neesmu ēdis kastaņu, lai saprastu, pēc kā vispār viņam būtu jāgaršo. Ej, tu nost, es varētu teikt, ka viņš ir garšīgs. Viss. Aizdīšu vienu tādu mājās noteikti. Vienu mājās un aizdīsim vienu izspēlēt mūsu skatītājiem. Toču kastaņu liķieris. Kurš ir mēģinājis? Noteikti tie, kas ir bijuši šeit Madeirā, jau ir pagaršojuši, bet tiešām beidzot ir kaut kas ļoti garšīgs. Ja vēlaties tikt pie šī gardā kastaņu liķiera, tad ceļot bez robežām YouTube kanālā zem šī video, komentārā ieraksti kastanis. Un jau pēc nedēļas vienam veiksmīgākajam nosūtīsim šo Madeiras dzērienu. Tā kā tu dzīvo šeit Madeirā, varbūt vari pateikt iemeslu, kādēļ tu nekad nebraukt dzīvot citur, kā palikt tikai šeit Madeirā. Well, basically, as simple as this is like Madeira. It's our special place in the map. Let's say it's meant to be a small island, but as you guys could see through the way from the time that you've been here on the island, we have a lot of stuff to do, a lot of activities. The weather is just amazing, and then being able to be on the beach and on the mountains in such a short amount of time is like half an hour drive you're on the mountains, half an hour drive you're in the sea. If you want to go to the further place and the island is like max an hour drive or something like that, and that's something that you cannot replace, let's say. And then being able to exit work, still having a good weather, and then being able to go for a swim, just giving a call to a friend, and then we're together, and just a 15 minutes drive or something like that is something that you don't get everywhere. And then it's something that I really respect a lot about the island, even though sometimes we're a bit restrict in some other things, since we are an island in the middle of the Atlantic, let's say. And then, yeah, it's mostly like the exportation stuff and whatever, but then those are minorities, and then, oh. Hello, my name is Vera Ferreira. Welcome to our hotel, the Views Bahia. I will show you around and to let you know how this hotel works and what we have to offer you when you come to our hotel. So here we are in the main bar of the hotel. This is our cocktail bar. It's open in the evening. We have service drinks and light meals as well. And we have entertainment every day in the evening from 8 till midnight. And you can join a drink, a cocktail. We have special cocktails and you can have a very nice evening here. Welcome to one of our best areas of the hotel. One of the facilities is the spa. So where you have area where you can relax, you have an indoor pool, sauna, jacuzzi. Hello, my name is Robert, chef of Desarma here in Portugal, Madeira, Funchal. Desarma was a project that started in 2023, a project to create a restaurant different to everywhere else, a fine dining restaurant that wasn't very French, a restaurant that was more traditional roots. We opened Desarma in 2023, achieved our star in February 2024, took us 8 months. One thing we specialize in Desarma is our cured fish and meats. We are known for the curation of fish, everything that comes through our door. So we do 3 types of menus, obviously starting with the balcony menu. It's a guest experience where the kitchen is more involved with the guests. Guests can sit at the table. We have tables of 4, tables of 2, and it goes all the way around the balcony. This starts off with the 12 moments. So it's 12 dishes, 12 different types of wine. On the outside, we have a 9 moments, which is 9 wines and 9 dishes, or you can do the 6 moments with 6 wines and 6 dishes. The menus differ from each other. What you get served inside is not the same as what you get served outside.
vēl stundu un sāksies lielais Madeiras karnevāls. Ja mums nesanāk aizlidot uz Rio de Janeiro, tas ir pagaidām nesanāk. Mēs esam atlidojuši uz šejienu uz Madeiru, lai redzētu šo krāšņo un skaisto festivālu, kas notiek katru gadu februāra vidū, veselu nedēļu notiek, bet pats lielākais šajā gadā notiek 14. februārī. Pats lielākais festivāls, ko mēs varēsim redzēt tūlītām. Šeit būs daudz dažādu tērpi, daudz dažādas krāsainas mūzikas un krāsaina mūzika, krāsaini cilvēki tērpu un daudz, kas interesants. Tā kā šis laikam manā dzīvē būs pirmais lielais karnevāls, kādu es redzēšu. Tā kā esmu ļoti uztraucies no tā, ko mēs varēsim safilmēt un parādīt skatītāji, protams, arī jums. Mēs zinājām, ka būs kaut kas ļoti krāšņs, kaut kas ļoti dzīvīgs un kaut kas ļoti skanīgs un muzikāls. Un to, ka mēs esam redzējuši, kas šeit notiek aizmugurē, kā šeit iesildās tā teikt grupas vai kolektīvi, tas ir tiešām kaut kas amazing, tas ir kaut kas traks. Mēs tagad iesim uz savām vietām, kas mums ir ierādīts, no kurienes mēs varam filmēt un bildēt. Un tas viss šīs tūlītām nāks kā tāds liels gājiens mums garām. To visu mēs varēsim redzēt un dzirdēt un izbaudīt. Aiziet! Madeiras karnevāls ir viens no lielākajiem un krāšņākajiem notikumiem uz salas. Daudz to sauc par Eiropas atbildi Brazīlijas karnevālam. Katru gadu tas notiek februārī, dažas dienas pirms gavēņa sākuma, un svinības aptver ne tikai galvaspilsētu Funčalu, bet arī citas salas vietas. Galvenais notikums ir lielais alegoriskais gājiens, kas parasti notiek sestdienas vakarā. Funčalas ielas piepilda vairāk nekā 1000 dejotāju, sambas grupu, milzīgi dekorētas platformas, spalvām rotāti tērpi, mūzika un gaismas šovi. Atmosfēra ir ļoti līdzīga Brazīlijas karnevālam, taču ar Madeirai raksturīgos salinieku viesmīlību un mierīgāku noskaņu. Karnevāla saknes Madeirā sniedzas vairāk nekā 500 gadus senā pagātnē, un vēsturnieki uzskata, ka svinības radušās 16. gadsimtā, sajaucoties Eiropas, Āfrikas un vietējām tradīcijām. Savulaik cilvēki uz ielām mētājās ar miltiem un ūdeni, bet mūsdienās karnevāls ir pārvērties par iespaidīgu kultūras un mākslas notikumu. Ļoti svarīga karnevāla daļa ir arī ēdiens. Šajā laikā visur var nopirkt malasadas, saldas, eļā ceptas mīklas bumbiņas, kurus bieži pārlej ar Madeiras cukurniedru medu. Daudziem vietējiem bez malasadām karnevāls nemaz nav iedomājams. Karnevāls Madeirā nav tikai vienas nedēļas nogale. Lai arī galvenie gājieni notiek dažās dienās, visa svētku programma ilgs aptuveni 2 nedēļas. Notiek bērnu gājienu koncerti, ielu priekšnesumi, kostīmu balles un dažādi kultūras pasākumi. Mēs esam noķēruši dažus dalībniekus, lai uzprasītu viņiem interesējušos savu jautājumus. How long before you prepare for this festival? Normally, month and a half, 1.5. more or Let's say less. 5-6 weeks. 5-6 weeks, yes, let's say. Yes. It was only 5 weeks, but it was 5 weeks every weekend, and it's what you see. 3 weeks? Yeah. No, weeks, no. Months. Months, yeah. 3. Yeah. In December, November you start Yeah. to prepare? Yeah. Okay. Exactly. Since November. Since November. Yes. Months, like 3-4 months. This is your first festival? No, it's I think for 10 years that I'm in this festival. 10 years and 10 years. every year? Yes, Wow. every year. Yes, It's I love it. amazing. I love it. Yes. No, I am in the third festival. Yes, third. Yes. 10 times maybe. 10 times? Yeah. Wow. Every year. Every year? Yes. And you like it? Yes, a lot. You love it? Yes, you are happy after you finish Yes. the festival. This is your first time Yes. festival, yes? You like it? Yes, we loved it. You will be the next year? Probably, maybe. Yeah?
Okay, super, thank you. How long you must to do the dancing? To finish To finish, yeah, from start to finish. It's maybe 1 hour, max 2 hours. 1 hour and a half, maybe. But you love this A festival. lot. Yes. It's a joy. It's a joy. We do it with friends. We are a group of friends. So let's say six of us. And we do this for fun, for being together, to laugh a little. We need it. Super, amazing. And it's a great window for Madeira to show Yeah, that of course. here we can do beautiful things also. So Yeah, it's you are very amazing. welcome to come here. Jā, thank you so much. Pirms 15 minūtēm šeit vēl norisinājās festivāls un bija sajūta, ka šeit visapkārt ir cilvēku jūra, šeit apmēram ir, nezinu, 100,000 cilvēku, visās malās skanēja mūzika, visās malās cilvēki dejoja, priecājās. Ir pagājuši 15 minūtes, viss šeit tiek ātri novākts un cilvēki ir pazuduši. Kur viņi izgaisa, nav vienkārši saprotams. Mēs pirmīt bijām iegājuši McDonaldā, tur viss bija vienkārši pārpildīti, pilns. Šeit mēs redzējām nedaudz no dalībniekiem, mums sanāca arī viņus nointervēt, bet kur palika visi cilvēki, tiešām nav saprotams. Tāda sajūta, kad kāds ar burju nūjiņu uzsit un visi kaut kur pazuda. Bet mēs esam izbaudījuši 3 vai pat 4 stundas saunas ritmos, Madeiras saunas ritmos, un esam sapratuši, ka šis festivāls ir tiešām ļoti iespaidīgs, krāšņs, dzīvīgs un ar diezgan lieliskiem priekšnesumiem. Tā kā cilvēki, kuri paši piedalījās, protams, ir priecīgi, un tie skatītāji, kas šeit bija, tie arī, protams, ir priecīgi. Bet tagad ir laiks doties apakaļ uz viesnīcu, jo mums rītā atkal ir jauna diena, jauni piedzīvojumi. Un, ko teikt, ar labu nakti jums, un tiekamies atkal rītā no rīta jaunos piedzīvojumos. Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales, un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanārijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz graznainajiem kalnu ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Uzmanību! Dārgie skatītāji, mums ir lieliskas ziņas. Sadarbībā ar mūsu partneri firmu Evelatus mēs jums dāvināsim 1 pulksteni Garmin Fenix 8. Viss, kas jums jādara, jums ir jāpiedalās tādā kā konkursiņā. Jums ir jābūt, protams, mūsu YouTube kanāla Ceļot bez robežām sekotājiem. Jums ir jārakstā komentāri, nezinu, 1, vairāki. Jūs uzrakstiet, kas jums patīk, varbūt arī, kas jums nepatīk mūsu video. Un sezonas noslēgumā, kas būs jūnijā, mēs izlozēsim 1 veiksmīgo, kas tiks pie tiešām vērtīgas balvas Garmin pulkstenis Fenix 8. Tā kā piesakojiet, rakstiet komentārus un tiekamies ar jums atkal jaunos piedzīvojumos. Atā! Pirms dažām dienām, kad mēs izmēģinājām kanjoningu, likās, ka tas mums būs tāds ekstrēmākais un laikam adrenalīna pilnākais piedzīvojums. Bet tad, kad mēs esam atbraukuši uz salas otru pusi un esam sapratuši, ka mums būs jāpašūpojās šajās šūpolēs ar skatu šeit no klints lejā. Tas ir vēl viens, bet tad, kad mums parādīja, kurš ir ziplains, un ik pa laikam tajā ziplainā var redzēt, ka cilvēks viņš tur laižās, viņš ir ļoti maziņš un augstums vienkārši tur ir nenormāls. Tad mēs visi 3 vēl nevaram saprast, mēs to gribam vai negribam. It kā no vienas puses visu to gribās izbaudīt, bet no otras puses, vai mēs saņemsimies, tā redzēsim. Bet ļoti ceru, ka, protams, ka saņemsimies, izbaudīsim. Un šodien paveicies atkal ar laiciņu. Ir saulīti, varbūt nedaudz ir vējš, bet saulīti silti, tā kā,
Aiziet, jāmēģina, ja ir jāsaņemās. The island that it's so beautiful, let's say, needed something different. So if I may say this, it was the starting point that have as a base this idea to find something that it's different and that can bring a lot of joy in all the people that it will try. Paliek bailīgāk. Our zip line is composed by two lines. One it's around 1 kilometer long, and the other one it's about 600 meters. We are proud to say that this zip line is one of the highest in Europe, with a height of 320 meters. On the second line, that is the shorter one, we can reach about 110-120 kilometers per hour. Jūs nesagrieza? Nu, es stūrēju, tāpēc nesagriezu, bet tā man atgriezt. Jā, es nevarēju pastūrēt. Šitam būs 40 km ātrāk. Jā, tu teici, ka šis esot baigi ātrais. Līdz 100. Bye! Nice to see you! Juhu! Oh! It's not easy. 3, 2, 1, bye-bye! Bye-bye! The gigantic swing, it's the second attraction that we have. Basically, the client, it will be pulled about 20 meters above the ground, and then it will be released and it will swing over the Atlantic Oceans, roughly between 6 and 7 minutes time. So this is our attractions here, and we would like to invite anyone to come and to try it. Ej, tu nost! Šito es akalēju pēdējais izmēģināt un saka, ka šis esot trakāks par ziplaiņu. To redzēsim, kā mums ir būs. Ej, tu nos! Es jau jūtu pusturāk. Opa!
Opa, ko ar Dievu? Ej, tu nost! Davai, līdz augšai, valkat mani! Ej, tu nost! Tas bija kaut kas! Tas viens brīdis liekas, ka tu augšā apmetīs salku. Wow! Tas bija reāls wow! Ja kāds grib izmēģināt, kas ir īsts adrenalīns, tāds tiešām tāds tad atbrauciet šeit uz Madeiru, jo šīm šūpolēm varēsiet pārbaudīt, vai jums ir baiļu faktors jūsos iekšā ir vai nav. Ja jums šīm nav baila vispār, tad es nezinu, tad jūs esat baigi maliči. Esam nobraukuši uz Porto Monis. Šeit ir tā kā dabīgie lavas baseini, kuros, protams, ja silts laiks var peldēties, arī tagad varam redzēt, ka cilvēki peldās, bet ir būs tiešām šeit siltākā laikā un šeit var peldēties, bet tagad var pastīties okeāna ūdeņas spēli, kā tas atsitās pret akmeņiem, tā kā tik un tā, ja arī šeit nevar peldēties, šeit tiešām var atbraukt un pavadīt kādu laiciņu, pakaifot par dabu un par okeāna varenību. Kā jums patīk krāsainie Ronkato čemodāni starp lavas melnajiem akmeņiem? Par kaņoningu. Cik gados tu sāki kaut ko līdzīgi kā kaņoningu, sāki iet pa kaņoniem un, protams, izmantoji šos alpīnisma visus trikus? Un vai tā ir tev sirds lieta, vai tomēr tas ir vairāk biznesa? So basically the canyoning thing was a bit more as a surprise in my life because before I started doing it, I didn't know what canyoning was actually. I studied sports in my 10, 11 and 12 degree. And then from there, I needed to do an internship in the end of the course. And then through the way, we were gonna do an activity in between the class. And then it was meant to do an activity of canyoning. And then was when it showed a bit of interest in the thing that I had a little search. I knew what we were doing and stuff. But then it was when the COVID hit and then everything was closed. And then we couldn't go for the canyoning, so everything was canceled. And then when I got to the moment that we needed to do the internship, one of our teachers mentioned that the canyoning would have been an option for the internship. And then was when I started digging even more to be able to like try an internship into it and stuff. And then was when I managed to contact the company that I'm still working nowadays, Epic Madeira. And then, yeah, I everything worked very well. I did the internship. The internship was amazing. And then I just stayed there since then. And I really love what I do, even though we still do the kind of same reavers every day with the clients and stuff. We still do, whenever we have a bit of time in between guides, we still go a little bit out there and then try to do new canyonings, because we have a lot of canyonings in the island. We have around 130 canyonings, different ones, and then a lot of them still to find out. So basically every waterfall that you see around the island, the chances of being a canyoning are like 95%. If it's not a canyoning, it's because there's no interest behind, let's say. And then, yeah, it's something that I do because I really love. And if I didn't like it, I think it wouldn't be possible to be doing it, because we're dealing with people every day and stuff. And then it's in a scenario that we are every day. So if you don't like it, it's very easy to tell that you don't like what you're doing. And then, yeah. Izrādās, pa Madeiru var braukt ne tikai ar automašīnām, bet arī ar
motocikliem, ar skūteriem. Un šodien mums tā diena ir klāta, kad arī mēs izmēģināsim gan savus spēkus, gan arī apskatīsimies salu, braucot ar skūteriem. Paskatīsimies, cik tas ir viegli, cik tas ir izdevīgi, cik tas ir forši, cik tas ir skaisti. Un šodien tiešām veltīsim visu dienu, lai pavizinātos pa salu un apskatītos šos skaistos skatus visus no skūtera. Varbūt droši vien šoferi, kas būšu es un Oskars, mums nebūs tas pats vieglākais pašā sākumā, bet gan jau mēs pieradīsim un gan jau arī mēs varēsim izbaudīt. Tā kā pats saimnieks saka, salu var izbaudīt tikai no motocikla, nu tad redzēsim. Protams, mums nekur nav jāsteidzās, mums ne ar vienu nav jāsacenšās, tā kā brauksim, skatīsimies, kā mums ies, baudīsim un gan jau parādīsim arī jums. Мы когда приехали на Мадейру, мы увидели, что тут мало очень мотоциклов, в основном машины. Но и так как я любитель мотоциклов, мотоциклетного отпуска, путешествий, мы поняли, что надо показать людям, что Мадейра на мотоцикле это намного лучше, чем на машине. Просто горы, вот эти серпантины дорожные, это рай для мотоциклистов. Поэтому вот мы переехали сюда 4 года назад. Madeiru var iepazīt dažādi ar automašīnu, autobusu vai organizētā ekskursijā kopā ar citiem ceļotājiem. Tad šoreiz mēs esam izvēlējušies veidu, kas ļaus sajust salu pa īstam. Lecam uz saviem mopēdiem un laižam iepazīt salu. Uz vienu un to pašu vietu var nokļūt pa dažādiem ceļiem. Ir tādi ceļi, kas paredzēti braukt tikai ar automašīnu, bet ir arī ceļi, ko var izbraukt tikai ar mototransportu. Vienā brīdī braucam gar okeāna piekrasti, bet jau pēc dažām minūtēm esam kalnu serpentīnos, kur mākoņi šķiet rokas stiepiena attālumā. Mopeds dod lielu brīvību, gan apstāties tur, kur gribās, gan iebraukt tur, kur citi auto netiek. Pie kāda skatu punkta mazā ciematiņā vai vienkārši ceļa malā, lai uz mirkli pabaudītu Atlantijas okeāna bezgalību. Madeira nav liela sala, taču tās reliefs un dabas daudzveidība liek justies tā, it kā vienas dienas laikā būtu izbrauktas dažādas pasaules vietas. Un tieši uz 2 riteņiem šo kontrastu var izjust vislabāk. Vējš sejā, saules stari virs okeāna un ceļš, kas ved arvien tālāk. Reizēm tieši šādi rodas spilgtākie ceļojuma mirkļi. Ja dienas laikā ir silts un patīkams, tad saulē rietot, vējš sāk kļūt vēsāks un tā vien priecājamies, ka mūsu jakas nepalika viesnīcā. Esam šodien nobraukuši gandrīz 100 km. Teikšu tā, kad bija forši, daudz redzējām, bet ir laikam nedaudz par vēsu. Ir ceļš tagad vakarā, tiešām gribējās kādu stikliņu priekšā, gribējās arī, kad iebrauc tunelī īstenībā jūtami, kad 3-4 grādi paliek siltāks, bet ja brauc pa dienu, dienas karstākajā laikā, tad viennozīmīgi ir baigākais kaivs. Pirmkārt, var apstāties, kur gribat, nav jāmeklē parkings, tā kā tas ir paredzēts automašīnām. Otrs, mēs varam iebraukt, izbraukt dažādus sastrēgumus vai iebraukt tur, kur varbūt tām automašīna nevar iebraukt. Izbraucām arī cauri ūdenskritumam vēlreiz. Un trešais ir, protams, tā brīvības sajūta. Tad, kad jau pierodi pie visa tā, kā ar viņu noliekties līkumā un kā pareizi izbraukt visu, tad jau ir baigais kaivs. Bet, nedaudz dibens sāp, nedaudz tāds stīvīts ir. Nedaudz ļutenītes sāp. Bet tā jau visā visumā bija tiešām forši. Tā kā, ziniet, ja brauc uz Madeiru, ne tikai automašīnas varat izīrēt arī mopēdus, ir iespējams izīrēt arī kārtīgus motociklus. Mums šajā reizē pietika ar šiem skūterīšiem, tā kā varbūt nākamajā reizē brauksim un paņemsim kaut ko jau niknāku. Jo citreiz ir tāds iekala nedaudz noteikti, kad aiziet kāds motos garām tādā lielā ātrumā, mēs tur pilna gāzējam kalnā un īsti mums nevāk. Bet tiešām redzējām daudz skaistu vietu, ko noteikti nebūtu redzējuši ar automašīnu. Tā kā skūteris tas ir viens no veidiem, ko noteikti arī vajadzētu izmēģināt šeit Madeirā. Hello Latvians, welcome to Quinta da Bela Vista, a 5-star boutique hotel in Madeira Island, a traditional Madeiran manor that was initially designed as a family residence in the 19th century. Nowadays it's a 5-star boutique hotel, the very first of its kind in terms of Madeiran estates to be converted into a 5-star hotel.
Quinta da Bela Vista represents a more classic and refined side of Madeira. Founded in 1844, it reflects the island's past, and it has been carefully preserved by the same family for 4 generations. It is a place for travelers who value authenticity, heritage. They will have a piece of it here at Quinta da Bela Vista. You'll find here not only a very personalized approach, but also the look and feel of a traditional manor from the 19th century. You'll find 89 rooms across 6 different typologies at Quinta da Bela Vista. We have 3 different restaurants. For instance, we have our Vista Navies restaurant where we serve our full breakfast buffet in the morning, and also our table d'hôte menu during dinner time that changes on a daily basis according to the chef's inspiration. We have our Manor House restaurant where we serve our fine dining a la carte menu. And for lighter meals, we have our pool bar serving meals throughout the whole day from 10 in the morning up until midnight. Well, we were precisely in front of the Manor House of Quinta da Bela Vista. That's where everything started. Dating back 1844, this was the house of the family that was converted a few years later in 1989 into a 5-star boutique hotel. Nowadays it houses 4 junior suites, each one of them with its own character and design, a few living lounges and a fine dining restaurant. You'll also find a great collection of antiques and artworks at the Manor House. Izbrauksim ar kartingiem. Bija paredzēts izbraukt mums ar bagijiem, bet mēs pārcēlām bagijas uz rītdienu, lai mēs šodien varētu izbraukt ar kartingiem. Un kur mēs atrodamies? Mēs atrodamies zem slavenās Ronaldo lidostas. Šeit augšā virs mums ir lidosts, kur nosēžās lidmašīnas. Mēs šeit apakšā esam un tūlīt izbrauksim ar kartingiem. Izmēģināsim kartingus šeit Madeirā. Ir vairākas vietas, kur izbraukt, bet mēs esam izvēlējušies šo tuvāko trasi, kas ir tepatām netālu no Funchelas. Tā kā ceram, ka tūlītām jau mēs uzvilksim šiveres un dosim virsmu. Oskars sešinieks mums ir. Viņš pienesīs dvieras, kad mēs nosvīdīsim. Ivaras Čiriks. Tūlīt Čiriks dosies trasē. Ko tu vari pateikt? Neko, daudz. Osīts ir manām uztraucies. Jā. Viņš jau domā, ka brauc ir ar traktoru, tu zini, kā jābrauc ar kartingu. Tas ir kaut kas savādāks nekā traktors. Nav tik viegli. Piekusa viss. Sākot no dibena vaiga, ar kuru jāspiež uz gāzi, beidzot ar rokām un visu varēju. Oh. Es pirms 2 apļiem gribēju jau pats stāties malā un teikt, jo man pietiek 10 minūtes, tas ir pilnīgi kā pietiekoši. 3.2.5.7.5, man 3.2.9.6.9. Te ir pa dažām sekundēm labāks laiks. Kurš mēs neesam neviens top 10, jo top 10 ir 29 sekundes. Mums pietrūka 3 sekundes. Negija varbūt būs. No, toši viņa vieglākā. Jā, tas daudz. Saglabā. Būs 29 sekundes. Man būs minūte 29. No, kā Megija jūtās? Uzdod tagad tos jautājumus, kas man uzdod. Es jautāju, kurš pedāls ir kurš. Es gan jau sajaukšu, kurš būs labais, kurš pēcējs. To mēs redzēsim. Ja neies uz priekšu, tad tu skaidrs, ka tu esi sajaukas. Megija izraudzes ļoti droši. Jā.
bailīgi braukt ar šito vai ar kartiņu. Tūlīt noskaidrosim. Ir kartiņu izbraukts, ar ziplainu izbraukts, ar šūpolēm ir izbraukts, ar velosipēdu ir izbraukts ar mopēdu. Ar ko mēs vēl esam? Ar mašīnu, protams, esam izbraukuši un Ar liftiem? Ar liftiem. Tūlīt redzēsim, tūlīt šodien mēs noskaidrosim, rītā mēs izbrauksim pēdējo ar bagīti un ar jahtu mēs noskaidrosim, kurš ir top 3 bailīgākie no visiem braucamajiem šeit uz Madeiras salas. Mums nav bail. Vēl nē, tad nav bail. Uz to, lai te bija? Jā. Labi. Man nav bail no augstuma. Te jau nav augstu, te ir tikai kādi. Bet šitā mēs ar zipīti laidām mūsu. Šitāda augsta. Šitāda augsta. Varbūt augstāk bija šī. Tā kā pēdējā laikā Madeirā ļoti, protams, populārs ir turisms, varbūt to var pateikt. Lielais pieplūdums, turistu pieplūdums šeit uz Madeiras salas, tas ir plus vai tas ir mīnus? It's like, for me personally, it's not a problem, especially because I work in the tourism area, and then for the canyoning, for us, like the more people that we have here on the island, I would say it's kind of a plus. But in another side, for nature-wise and stuff, especially for hikes, and whenever they get extremely crowded, is like more people as well, means more damaging and stuff. Like the things are not as clean sometimes because a lot of people don't care about the nature as much as we do, let's say. And then, yeah, we have a bit of every type of person around, so yeah, the way that they're gonna take care of nature is not the same way that we are gonna take care of nature. So that's a big point, let's say. For the island in general wise, like tourism is a good thing because like it's just over and over we live by the tourism, let's say, but the amount that it's getting sometimes, yeah, it might not be the nicest because, as I was saying, in terms of everything getting extremely crowded, and then it's not possible to have a good time, let's say, in nature, depending on the type of hikes that you do and stuff. There's some times of the year, like deep summer, that there's like the known hikes. They get like really, really extremely crowded and gets to the point that it seems like you're in Paris and Louvre seeing the Mona Lisa that you can't reach to a place because there's a crowd of people, let's say. Šodien mums ir vēl viena aktīva diena šeit uz Madeiras salas. Šodien mums ir izbrauciens ar tādu lielu katamarānu. Mēs braucam skatīties vai nu vaļus, vai nu delfīnus. Īsti paši vēl mēs nezinām, ko mēs redzēsim, ko skatīsimies, bet mēs braucam kaut ko skatīties. Šeit esot iespējams redzēt gan vaļus, gan delfīnus. Tā kā dodamies šodien izbraucienā, un šodien tā kā mums ir, kā teicu, ir aktīva diena, tad vakarā mums ir atkal bagī braucieni kaut kur augstu kalnos. Vakar mums bagī nesanāca, bet toties mums sanāca kartiņi, tā kā dodamies savā rīta piedzīvojumā. So, hi, I'm Eliana. I'm a biologist at this special company that is VMT Madeira, a whale watching company. So we go out every day to see dolphins and whales. I may say that we have more or less 29 species that are already described for Madeira Island. From those 29 species, we have 2 of them that are considered resident in Madeira, which means that are species that have families and groups that live in Madeira waters all year round. I'm talking about the bottlenose dolphin and also of the short fin pilot whales. Those 2 we can see all year round. The other 27 species that are identified for Madeira are considered migratory species, which means that they only pass by Madeira when they are migrating. And so it's because of those species that we can do whale watching all year round, because they pass by different times of the year. And so I will tell that the most species that we observe are the resident ones, the bottlenose dolphin and this small whale that is the short fin pilot whales.
2 vai pat vairāk stundas mēs ceļojam pa okeāna viļņiem, meklējam kādus dzīvniekus, delfīnus vai vaļus, bet kaut kā mums šodien neveicās. 2 nedēļu laikā nevar visu laiku veikties. Un ir tā, ja mēs braucam šajā virzienā, kur patreiz braucam, ir tiešām diezgan vēss. Es nezinu, kā tas sanāk, ir baigais vējš. Bet, kad mēs pagriežamies uz otru pusi, tad īstenībā ir silts. Mēs valkam nos džemperus, mēs sauļojamies, tad, kad ir saulīte. Un, protams, baudam skatus, kas pavarās uz salu, bet ir cerība, ka vēl pēdējo pusstundu, kamēr brauksim, varbūt kaut ko mēs ieraudzīsim, varbūt kādu delfīnu. Bet, ja neieraudzīsim, tad mēs esam sarunājuši, kad ar komandu viņi mums atsūtīs kādas bildes vai video, ko tad var redzēt labā laikā, ko var redzēt tajos brīžos, kad paveicās. Tik ļoti gribējām redzēt vaļus, vismaz delfīnus, bet, diemžēl, šodien tie ir paņēmuši brīvdienu. Toties kuģa komanda mums ir atsūtījusi dažus video ar šiem jūras dzīvniekiem, lai mēs un jūs redzētu, kā tas būtu, ja mums būtu tomēr paveicies. So that's a special thing that our company, VMT Madeira, has, is that we are searching the animals always in the wild. So it can happen that one day or another we don't see them. If that happens, we offer a second trip totally for free. That second trip can be rescheduled depending on the client's availability. Hello, welcome to Primacaju. Let's go in. We are a healthy restaurant here in the center of Funchal. We opened 6 years ago, and we are, the first and probably the only one at the moment that positions as a healthy food restaurant. We have the brunch, we have breakfast, we have lunch, we have snacks, but all our products are very healthy, are very fresh, and we make most of our products here at the restaurant. Our granola, our cashew butter, everything here is very fresh and daily made by our chefs here in the kitchen. These are a few of our starters. This is the sea bass ceviche. It's made with our fresh sea bass that we receive every 2 days in a week, and it's made with onion and pineapple. It's really fresh and really nice. Our clients usually like it a lot. And we also have here another one. It's our goat cheese puff with pumpkin jam. It's really, really nice as well. And these are our vegetables gyozas with different sauces. Es jūs nedaudz mūsu marinētai sirtē līdzīgi. Bet kā saimnieks teica, kaut kas tāds ļoti svaigs. Tikai tāds biespiens iekšā, jā? Saps kazas sēs, jā. Ar aprikošu džemu. Ar džemiņu pa visu. Orientējoši. Es nezinu, vai es esmu izsalts vai ir ļoti garšīgi. Iespējams, kā bija kopā. Veģetārie pelmeņi, kā jau veģetārie pelmeņi, apkārt tāds interesanti tāda zālīte ir, bet akli gribās teikt ļoti svaigi. Protams, man kā gaļētājiem varbūt nedaudz gaļa trūkst, bet cerams, ka vēlāk kaut kāda gaļiņa būs, bet patreiz ir baigi labi. Es tagad izēdu no salātiem ananāsu. Our best dishes, at least the ones that people really like and come and eat it all over again. So these two are winners. This is the Prima Bowl. It's with buckwheat and broccoli, mushrooms, and our chicken with the Thai sauce. This one is the Meraki Bowl. The Meraki Bowl is made with marinated salmon, very fresh salmon, cream cheese, and basmati rice with avocado. And this one is our vegan dish. It's made with tofu and cabbage, red quinoa. It's really, really nice, this one as well, very fresh. Šodien gan mums ir piebarotā kārtīgi. Nezinu, vai mūsu bagī vēlāk pavilks, bet mums atnesa
pēc izskata atnesa ļoti gardus ēdienus. Mēs līdām viņus garšosim, mēģināsim, bet es nevaru, jo grūti parunāt, visu laiku sieklas jānorīda. Bet izskatās ļoti apetītalīgi. Un ir ne tikai apetītalīgi, bet ir arī ļoti skaisti pasniegt šādos koka šķīvīšos. Šis ir tāds tā kā vegānais šķīvīts ar daudz dažādiem gardumiem, ar dažādiem salātiem. Un, ir arī, protams, gaļu. Arī esam sagaidījuši gaļu, esam sagaidījuši arī lasi. Tā kā, ko ķeramies klāt un provējam. Jūs neticēsiet, bet visgaršīgākie ir tie salāti, kas bija vegānie salāti. Laikam numur 1 šie būs man šoreiz. Jo man patīk tā kombinācija, kā tie ir kapustiņiem. Man patīk, kad ingvers ir klāt tie salātiņiem. Es tagad īstenībā zināšu, ja mājā jāpamēģina uztaisīt savi super-buper salātiņu un jāpieliek ir klāt ingvers. Man tā garša ļoti garšo. Es jau otro reizi uzliku tiešām. Šis būs man numur 1. To the end of our meal, we have 3 of our most wanted desserts in the menu. As all the other dishes in our menu, these are not very, very sweet, but of course there is a little bit of sweetness in it. So we try to make them with brown sugar instead of white sugar, yogurt instead of whipped cream, and our own cashew butter. So this one is our brownie with cashew nuts. This one is our banoffee pie, and it's made with cookies on the bottom, with caramel and banana. And this one is it's our dessert made with the Oreo cookies, and then with the cream cheese, as I said, and our cashew butter with a little bit of our homemade caramel and cashew. Mums ir atnesti arī 3 saldēji. 3, tāpēc, ka Osīts saldos neēd, viņš ir aizgājis jau pēc automašīnas. Mums ir atnesti 3 dažādi saldiem, kas esot daudz veselīgāki, kā tos taisa kaut kur citur vai var nopirkt veikalā. Tūlīt mēs mēģināsim. Tikko saimnieks izstāstīja, kurš ir katrs un nekas, ka mēs esam jau pēduši. Arī uz saldiem siekalotāk, jo es esmu diezgan kritis uz saldiem, man tie ļoti garšo. Un jau ar kafiju kopā tie pavisam ir, nevar sagaidīt, kad tiek pie kādas kafijas pauzes ar saldiem. Nu ko? Mēģinam kaut ko sadalīt. Skābens. No jogurta bišķi skābens, bišķi kaut kāda caur aptīti jūtās. Ļoti garšīgs. Wow, šis labs. I'm Miguel. This is my new company, the Buggy Fun Trip Madeira. Normally I do the buggy tours. The tours I have about 3 hours, 2 hours and 33 hours. You stop for the amazing flores in Madeira, the landscapes as well. And the way you can see some natural source of water, plus and some natural pools for splash as well. It was good for unforgettable moments for my customers. Nevaram sagaidīt, kad kāpsim iekšā, saģērbsimies, kāpsim iekšā un gāzīsim, kā tikko saimnieks teica. Šeit apkārt esot ļoti daudz skaistas vietas, ļoti daudz skaistas, tiešām dabīgas vietas, kas ir vēl tā kā neskārtas, kur var tikai izbraukt ar bagijiem. Tā kā Ziplains un Šupols ir tikai 7 mēneši jauni, tad bagiju firma ir 6 mēneši jauna. Tā kā var redzēt, ka šeit turisms tiešām attīstās. Viss notiek, viss aug, visi kaut ko domā jaunu, lai varētu iepriecināt savus ciemiņus turistus. Tā kā arī mēs ļoti ceram, ka mēs izbaudīsim šo turi un aiziet laižām.
Esam uzbraukuši laikam uz augstāko punktu, kas šeit atrodas. Neizskatās, ka te varētu kaut kur augstāk uzbraukt, bet tagad izskatās diezgan iespaidīgi. Augšā ir tādi pelēki mākoņi, bet Funchal visi ir saulītē. I think for me the best season, in my opinion, it's the autumn because they have some dry flowers, you have more humid roads, but they always have flowers. In the summer flowers, they have the winter flowers. So in the way, now going to the mountain as well, you can see in the way in the route, you have a lot of flowers. For me, in the winter time, it's more fun because it's more wet. For driving in the mud, it's more fun driving in the dust. Šis laikam mūsu Madeiras ceļojumā bija vēsākais piedzīvojums vai pat augstākais. Mēs uzbraucām kalnā, bet, kā saka, paši vien esam vainīgi. Nav sliktu laika apstākļu, ir nepareizs un nepiemērots drēbes. Aizbrauc šādi šortos, teikrekliņā un pa virsu tikai kaut kāds ļoti plāns, kaut kāds vēja, ka bija tā kā ļoti gaidījām šo momentu, kad mēs atbrauksim apakaļ, lai varētu saģērbties, un mēs tūlītām ieslēgsim mašīnā pilnu siltumu, cik vien var. Un tūlītām brauksim apakaļ uz viesnīcu un visi 4 iesim kopā vienā vannā sildīsimies. I try to do my best. I'm working in the tourism about 15 years. I'm starting in the Jeep tours. Last year I started this new project, the buggy tours. I try to do it something nobody do. I have my office, my office here have changing room for the customers, changing the room. They can do the shower after the tour as well. We have the dress for protection your dress as well. We offer always one water bottle of everybody. Es tikai runāju, un, protams, visi ir dzirdējuši, ka šī sala ir pasakaini skaista. Bet arī mūsu komandas biedri ir gatavi kaut ko pateikt par šo skaisto salu. Kā jau man tādam, ūdens mīlim patīk, ka te apkārt ir okeāns, un attiecīgi visi saistīties kāti ar to. Protams, kalni arī ir ļoti skaisti. Īpaši skaisti, jo atšķirībā, teiksim, no Eiropas, tādiem augstākiem šeit ir krietni tādi zaļāki, un tas tā nepierastāk, teiksim. Interesanti arī šajā uz skaistās dabas fona izbaudīt kaut kādus aktivitātes, piemēram, ļoti patika nobrauciens ar velosipēdiem. No Madeiras man vislabāk patika kanjoings. Tas būtu pirmajā vietā. Bija diezgan interesanti ieraudzīt to, ko parasti cilvēki neredz, atrodoties upju kanjonos un laižoties ar virvēm lejā pa ūdenskritumiem. Otrajā vietā man gan jau būtu ziplines, kas ir visaugstākais Eiropā un visātrākais vietām arī. Un arī mega šūpols. Tas bija diezgan liels adrenalīna deva, laižoties pāri okeānam. Trešajā vietā es gan jau teiktu pati Madeiras daba, kalni, Pico de Vero kalns, saulēktā. Ļoti patika arī tas, ka sala ir diezgan maziņa, un no vienas puses uz otru tu vari aizbraukt stundas laikā. Trešajā vietā es laikam liktu riteņu braucienu. Man patika, kā mūsu gids izvadāja mūs pa dažādām vietām, kā piemēram pa asfaltu. Tad ir pa mežiem, kur ir daudz saknes, pa kalnēnām vietām. Viens liels plus, ka tie ir elektriskie riteņi, nevis parastie, jo ar parastie mēs netiktu galā 100%. Otrajā vietā man būs ziplines un šūpolis. Kaut gan man šūpolis nepārāk patika. Ej, tu nost! Nebija tā, ka man bija bail no šūpoliem, bet uzreiz pēc šūpoliem man galva palika dūla un visu dienu tādu širāti staigāju. Bet bija ļoti forši. Savukārt ziplines ir vienkārši super. Vispār nekādas baiļu sajūta. Tu vienkārši skaties pa malām un baudi tos skaistos skatus. Un top 1, es teiktu, man ir kanjonings. Sākumā likās ļoti bailīgi. Ar kaut kādām trosēm ej pa kanjonu, lec iekšā ūdenī, peldi, vēl kaut ko. Man likās, to dara tikai profesionāļi. Bet tad mums pateica, ka kanjonings ir arī iesācējiem. Tā arī sanāca, jā. Ļoti forši. Man pat atļāva lekt no lielās, priekš manis tā bija lielā klints, bet tas bija kaut parasts maziņš akmentiņš. Savukārt mūsu gids nolica no
4 reizes augstāka ūdenskrituma. Bet jā, ļoti forši. Madeira man ļoti patīk. Bet jau nākamajā sērijā lidosim uz blakus esošo salu Porto Santo un 3 dienu garumā mēģināsim iepazīt un izbaudīt šo Madeiras kaimiņu. Cilvēki runā, ka uz salas esot garas milšu pludmale, tur esot skaisti kliņšu skati okeānā un ka uz šīs salas dzīvo lielisks gids, kas solās mūsu komandu aizvest snorkelēt un pat apedīšot apkārt visai salai. Visu dienu sežot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes, nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Gran Canarijā ir viesnīca Monte Feliz, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Gran Canārijas sporta viesnīca Monte Feliz varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Monte Feliz. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Gran Canārijas ēdienu. Monte Feliz – sporta paradīze, kur noteikti gribēsi atgriezties. Vēlies pagarināt vasaru? Sports un atpūta, roku rokā. Noteikti arī neizpaliks izklaide. Atpūta pie dabas un ekskursijas. Sākot idejām saulēktā. Līdz pat boksam saulrietā. Mūsu lieliskā treneru komanda aicina tevi pievienoties uz pirmo šādu veidu treniņu nometni Gran Canarijā. Iegūsti jaunus draugus, emocijas, piedzīvoji, piebiedrojies. Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servitur hotels un resorts saulainajā Gran Canarijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlēties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servitur enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstamu. Tev ir brīva nedēļas nogale un vēlies to pavadīt kopā ar ģimeni un bērniem? Šauļu pilsēta ir gatava tavas brīvdienas padarīt par aizraujošām. Telefonu, šokolādes vai kaķu muzejs, monētu istaba, brauciens ar kartingiem pa trasi vai velosipēdu izbrauciens pa pilsētu. Bērni būs sajūsmā, vecāki laimīgi. Ko vēl var vēlēties? Šauļi tevi jau gaida!